Daži cilvēki, kas skartajos apgabalos gaidīja glābšanu pūtu dēļ, bija spiesti pavadīt nakti uz savu māju jumtiem vai kokos. Virs galvas, atbalsojoties Krievijas armijas apšaudēm, norit glābšanas darbi. Palīgā devušies gan Ukrainas karavīri, gan glābēji un vienkārši brīvprātīgie. Viņi palīdz vietējiem iedzīvotājiem nokļūt drošībā. Hersonas apgabala pilsētu un ciematu ielas nu ir zem ūdens, vienīgais transporta līdzeklis ir laivas. Evakuāciju koordinē komanda, kura patvērusies uz kravas auto jumta. Ielas nu jau upes vidū. Turpināju sēdēt, cerot, ka paliksim, un tas ūdens sāka tecēt ar tādu spēku, ka... Nu, mans dēls izdomāja, viņš paņēma laivu no kaimiņa, un pateicoties tam mēs tikām ārā. Krievi droši vien uzspridzināja dambi, neaizdomājās tā teikt. Viņi ir necilvēcīgi, viņiem nevar piedot, jūs zināt, absolūti nekādā veidā. Drošībā nogādātos sagaida glābēji. Viņi palīdz sasildīties un sniedz pirmo medicīnisko palīdzību. Dažiem izdodas līdzi paņemt arī ģimenes mīluļus. Pamodāmies, ka ūdens jau bija ticis līdz mājai, ka tas jau bija pie mums. Labi, ka puiši atbrauca, mūs izglāba, palīdzēja. Ja ne viņi, mēs tagad te nebūtu. Pagājušajā naktī nebija reģistrēti nekādi ārkārtēji notikumi. Plūdu intensitāte palēninās, bet dambja būtisko bojājumu dēļ ūdens joprojām neapstājas. Pēc mūsu prognozēm ūdens līmenis paaugstināsies par aptuveni metru 20 stundu laikā. Ukrainas varas iestādes apsūdzējušas Krievijas spēku tīšā dambja iznīcināšanā. Vakar Krievi izraisīja vienu no nozīmīgākajām vidus katastrofām Eiropā pēdējo 10 gadu laikā. Ap pulksteni 3 no rīta Krievijas spēki uzspridzināja Kahovkas hidroelektrostacijas dambju un mašīnu zāli. Šis terora akts izraisīja Kahovkas ūdenskrātuves pārāvumu, izraisot milzu ūdens straumi lejup pa Dnipro upi. Hidroelektrostacija ir neatgriezeniski iznīcināta un nav atjaunojama. Tomēr lielākais kaitējums un nākotnes draudi, ko rada Krievijas terora akts, slēpjas ekoloģiskajā postījumā, ko tas nodara Ukrainas dienvidiem. Var paiet vairākas dienas, lai aplēstu patieso postījumu apmēru. Ukrainas prezidents Volodimirs Zelenskis brīdinājis, ka simtiem tūkstoši cilvēku palikuši bez dzeramā ūdens un elektrības. Ārkārtas stāvoklis izsludināts arī Krievijas kontrolē esošajā Hersonas apgabala teritorijā, un agresorvalsts notikušajā turpina vainot Ukrainu.